Re, viss ēters ir te! Šodien 19. decembrī Ukraiņa atzīmē svētā Mikolai dienu, kad bērni no rīta pamostoties, zem spilvena atrod viņiem sarūpētās dāvanas. Mazie Ukraiņi, kur patvērumu rod Latvijā, neuztraucās, ka dāvanas šogad izpaliks, jo zina, ja vien viņiem ir spilvens, svētais Mikolais viņus atradīs jebkur pasaulē. Lai bērnu sapnis šogad patiešām piepildītos, pārsteigumu no svētā Mikolai sarūpēja ziedotāji un brīvprātīgie no Talsu novada fonda. Lai pirmdienas rītā 49 ukraiņu bērni varētu mosties ar dāvanām zem spilvena, brīvprātīgiem darbs sākās jau svētdienā. Viņiem bija jānogādā saldumu paciņas Talsos, Virbos un Rojā, lai naktī svētā Mikolai pienākumus tālāk varētu pildīt vecāki. Es arī bērnībā ļoti ilgi negulēju, cik vien varēju negulēt, ja? Un klausījos pie katrā trokšnīša, nu, kad tā nāk, svētais Nikolais, kad viņš liks dāvanas, lai redzētu, ja? Bet, nu, protams, mēs aizmigam, un tad no rīta pārsteigums, ka ir dāvaniņas. Orisja ir ukraiņu saknes, tāpēc viņa zināja, ka bērniem šī tradīcija ir ārkārtīgi svarīga. Lai gan dāvināti pārsvarā tiek saldumi un nelieli nieki, brīvprātīgā saprata, ka vecāki paši nelūks palīdzību to iegādēji, tāpēc ziedotājus arūpētās pakas ir pārsteigums arī pieaugušajiem. Noskaņojums nav, protams, tas priecīgākais, bet galvenais, lai bērniem svētki. Mēs pieaugušie kaut kā iztiksim. Droši vien saldumu paciņu un kādu rotaļlietu. Tā Ārķioms atklāja vēlmes, ko cer saņemt no svētā Mikolaja. Viņš ir viens no četriem bērniem, kurš dzīvo kādreizējā Virbu skolā, kas šobrīd atvēlēta ukraiņiem. Bērni gan paspēja ieraudzīt ziedotāju dāvanas, taču tas nenozīmē, ka brīnums izpaliks. Lai arī šie svētki paies nesavās mājās un ir grūti, vecāki tomēr sarūpējuši dāvanas arī paši un pačuks, ko rūpīgi noslēpuši. Meitai kastīte ar ziepju burbuļiem, puikam rāciju un saldumus. Svētais Mikolais ir nabagu un bērnu aizbildnis, un gluži kā latviešu bērnīgi decembri raksta vēstuli Ziemassvētku vecītim, tā Ukraiņi svētajam Mikolajam. Paklausīgie pat tiešām 19. decembra rītā tiek pie dāvanām, bet tie, kuri nav labi uzvedušies, zem spilvena atrod žagarus. Sākotnēji labdarības akcijā brīnumam tici bija paredzēts paciņas sarūpēt bērniem līdz 12 gadu vecumam. Bet tad saprotot to, ka nevar ģimenē iedot tikai nu, daļai, bērnu, un tāpēc arī mēs tātad visām ģimenēm, kurās ir bērni, mēs sakādājam prieku. Viņi zina, ka šodien ir svētā Mikolaja diena un jāskatās zem spilvena. Tāpēc vienmēr uzreiz pēc pamošanās viņi meklē, kas tur atrodams. Brīvprātīgo vidu ir arī mācītājs, kurš ar pieaugušajiem aprunājas. Visi kā viens viņam skumji atzīst, ka bija cerējuši Ziemassvētkus janvāra sākumā sagaidīt mājās. Fiziski mēs kā vienkārši cilvēki, mēs vienkārši nespējam šo karu apturēt, bet ko mēs varam darīt? Mēs varam dāvāt viņiem savu līdzjūtību, savu mīlestību, savu sirds siltumu, un viņi saprot to, ka viņi nav vieni. Labdarības akcijai ziedotāji atvēlēja vairāk līdzekļu nekā vajadzīgs saldumu paciņām, tāpēc janvāra vidū ukraiņu bērni dosies arī piedzīvojumā uz klaunu māju. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, TV9 pakalni.